Labdien, draugi! Ja kādi no jums zina, ka latviešu vārds darbarīgs vai instruments sengrieķu valodā ir vārds organon, tad iespējams jūs nojaušat, kurā vietā šobrīd es baznīcā atrodos. Orgāns latviešu valodā burtiski tulkojot ir instruments. Un jūs atpazīstat angļu vārdu organ vai krievu vārdu argan, kas nozīmē, ka šajā brīdī es atrodos iekšpusē vienā no vislielākajiem mūzikas instrumentiem – ērģelēs. Jā, latviešu vārds ērģeles nāk no vācu vārda die Örgel, kas ir saistīts ar šo pašu sengrieķu vārdu organon – instruments, darbarīgs. Un jā, šādā nozīmē arī mūsu orgāni. Grieķu izpratnē ir tādi instrumenti, kuri palīdz cilvēkam dzīvot. Vai jūs zinājāt, ka ērģeles patiesībā ir ļoti, ļoti sens instruments, izgudrots jau 3. Gadsimtā pirms Kristus dzimšanas? To izgudroja kāds grieķu inženieris, un sākotnēji tās bija hidrauliskas ērģeles, tādā nozīmē, ka gaisu pūta stabulēs ar hidrauliskas sistēmas, ūdenes sistēmas palīdzību, ūdens pumpju palīdzību. Bet vēlāk, protams, ka nonāca līdz tam, ka ērģeles darbina ar mehānisku plēšu palīdzību. Arī mūsu baznīcā, starp citu, torņa telpā ērģeļu aizmugurē vēl ir divi pedāļi redzami sienā, kur kādreiz cilvēki pirms ērģelēm tika pievienots elektromotors, kāds tur vienmēr dievkalpojuma laikā šīs plēšas fiziski mina. Un ticiet man, tas nav viegls pasākums. Esmu to kādās baznīcās darījis arī pats. Ja runājam par mūsu baznīcu, tad ērģeles šeit, mūsu Lutera baznīcā, tika iebūvētas 1893. Gadā. Divus gadus pēc tam, kad baznīca tika uzcelta. Un šīs ērģeles izgatavoja vācu kompānija Valker. Jāsaka tā, divus gadus tātad visticamāk viņi iztika bez ērģelēm un droši vien muzicēšanā izmantoja kādas, nu, kaimināmās harmonijas visticamāk. Vai arī varbūt dziedāja kapella. Jo, starp citu, ērģeles tādā ikdienas apritē, nu, ja tā var sacīt, ikdienas apritē, parādījās agrīnajos viduslaikos rietumu civilizācijā un vispirms Bizantijā. Absolūti laicīgs instruments tolaik, pilīs, galmos, nu, tādām izklaidēm un koncertiem. Pareizticīgo baznīcā ērģeles tā arī neiekļāvās kā baznīcas instruments, jo tiešām tika uzskatīts par laicīgu instrumentu, un pareizticīgo baznīcā vispār ļauj skanēt tikai cilvēku balsīm, tātad dabiskajam instrumentam, dabiskajam organonam, ne mākslīgajam. Turpretī rietumu kultūrā ērģeles lēnām pamazām, sākot ar agrīniem viduslaikiem un vēlāk, ienāca arī baznīcās. Un liek piebilst, protams, ka sākotnēja pretestība bija ļoti liela, jo ko tad laicīgs instruments dara baznīcā? Baznīcā taču ir jāskan cilvēku balsīm. Mūsdienās, jā, cik ironiski, mums būtu grūti iedomāties, ka savukārt varētu skanēt kādi citi instrumenti, jo ērģeles taču ir baznīcas instruments. Un mēs redzam, kā laika gaitā mainās cilvēku izpratne un cilvēku domāšana. Bet, atgriežoties atpakaļ pie mūsu baznīcas ērģelēm, tātad 1893. Gads, nosacīti nelielas ērģeles,
ar 20 reģistriem, ar diviem manuāļiem, jeb divām klaviatūrām, ieskatam vai mērogam doma baznīcas ērģeles, kuras tur tika ievietotas kādus 10 gadus agrāk, tām ir 124 reģistri un 4 manuāļi. Nu, mēs varam iedomāties to apmēru un samēru starp mūsu ērģelēm un, piemēram, doma baznīcas ērģelēm. Lielākās ērģeles Latvijā ir atrodamas Liepājas trīsvienības katedrālē. Tur, ja pareizi atceros, ir 131 reģistrs. Nu, tā tad vislielākās nepārbūvētās ērģeles pasaulē šķiet, kas ir kā ieliktas, tā arī tur darbojušās un strādājušas un muzicējušas. Interesantā kārtā 1943. Gadā, tātad kara laikā, kara apstākļos, Rīgas Lutera draudzes padome nolēma ērģeles paplašināt un bija jau noslēgusi līgumu ar šo pašu vācu firmu Valker par ērģeļu paplašināšanu līdz 63 reģistriem, tātad trīsreiz vairāk reģistru nekā līdz šim un trim manuāļiem. Diemžēl kara gaita tā arī neatļāva ieceri pabeigt, lai gan iemaksa jau tika veikta diezgan krietna summa vācu reichsmarkās. Lūk, mūsdienās tātad joprojām esam palikuši pie savām sākotnējām ērģelēm, bet tās vairs darbina ne cilvēku mītas plēšas, bet gan elektromotors. Ērģeles pa šiem gadiem ir pietiekami izmantotas un pietiekami nodarbinātas, un šis instruments tagad prasās, tam ir nepieciešams remonts. Diezgan apjomīgs remonts, diezgan nopietna restaurācija. Šobrīd mēs lēšam apmēram 30 000 eiro apmērā, lai ērģeles varētu saglābt, lai ērģeles arī turpmākos gadus varētu droši kalpot. Un būt šis muzikālais darbarīgs, lielākais muzikālais instruments, kādu cilvēks ir izveidojis. Bet ko nu par ērģelēm? Mūs atkal, protams, gaida šīs dienas, sestdienas lozungu vārds. Un, ja mēs atkal atveram mājaslapu lelb.lv un skatāmies, kas ir sestdienai paredzētais lozungu vārds, un to es neesmu redzējis, tāpat kā visticamāk lielākā daļa no jums nē, skatos šobrīd kopā ar jums pirmo reizi, un mēs lasām tur šādi. 5. Mozus grāmatā, 2. Nodaļā, 7. Pantā ir rakstīts: Kungs tavs Dievs ir svētījis tevi. Viņš zina visu, ko tu darīji. Un 1. Vēstulē Korintiešiem 4. Nodaļā 2. Pantā ir rakstīts: No namtura tiek prasīts vienīgi, lai viņš būtu uzticams. Ko tad iesākt ar šādu lozungu vārdu? Kungs, tavs Dievs ir svētījis tevi, viņš zina visu, ko tu darīji. Nu, es teiktu, šeit ir tāda varbūt divējāda izjūta. Pirmajā brīdī. No vienas puses Dievs zina visu, ko mēs darām. Jā, tādā nozīmē, ka Dieva priekšā nekas nav apslēpts. Visa eksistence ir viņam zināma, jo viņš caurauž visu eksistenci. Tas nozīmē arī mūsu dzīvi un visu, ko mēs domājam, darām, sakām, to visu caurauž viņa klātbūt. Absolūti nekas viņam nav apslēpts. Un varbūt tādā ziņā tas kādiem cilvēkiem varētu likties mazliet biedējoši vai kaut kādā veidā ierobežojoši vai ar kaut kādu tādu iekšēju apdraudējumu, ka tu zini, lai ko tu darītu, lai kas notiktu, Dievs visu zina, viņš visu redz. Tajā pašā laikā šim apgalvojumam šajā Bībeles pantā ir arī otra puse.
Kungs tavs Dievs ir svētījis tevi. Tātad, neraugoties uz to, ka viņš visu zina, kas mūsu dzīvē notiek, neraugoties uz to, ka viņam nekas nav apslēpts, ne tikai tas, ko mēs esam izdarījuši, bet arī, ko mēs gribētu darīt, vai par ko mēs fantazējam, vai par ko mēs dusmojamies, absolūti jebkas, kas mums ienāk prātā, viņam nav apslēpts, un vienlaikus, neraugoties uz to, viņš ir izvēlējies mūs svētīt. Dāvāt mums savu labvēlību, dāvāt mums savu klātbūtni, dāvāt savu iedrošinājumu. Un tas ir kaut kas labs. Tas ir evaņģēlijs, tā ir labā ziņa, ka Dievs mūs pieņem tādus, kādi mēs esam. Jo tikai tad, kad mēs to apzināmies, tikai tad, kad mēs apzināmies, ka esam pieņemti caur un caur tādi, kādi mēs esam, tikai šī izjūta, tikai šī pieredze, tad arī atraisa mūsos to vēlēšanos augt, kļūt labākiem, mainīties. Tā atraisa mūsos motivāciju izdarīt un paveikt šajā pasaulē kaut ko labu. Jo mēs zinām, ka esam pieņemti, esam mīlēti, esam brīvi cilvēki. Un jā, nekas jau vairāk no mums arī netiek sagaidīts, kā raksta apustuls Pāvils, vienīgi tas, lai mēs būtu uzticami. Un uzticami kam? Uzticami Dieva svētībai, uzticami Dieva žēlastībai. Ka mēs to nenoniecinām, ka mēs par to esam pateicīgi, ka mēs par to priecājamies un ka mēs, jā, cenšamies īstenot tādu dzīvi, kas nāk par labu mums, citiem cilvēkiem, un ka mēs zinām, tas rada prieku, gan mums pašiem, gan Dievam, gan visiem citiem. Tā kā, miļie draugi, man liekas, ka šodien lozungu vārds ir tāds ļoti patiesībā iedvesmojošs, bet kā jau mēs to zinām, tas ir kaut kas, kas ir jāpiedzīvo katram pašam. Es varu padalīties ar savām pārdomām, es varu padalīties ar savām izjūtām, bet vai tas tā ir, vai tas tā nav, to varam tikai piedzīvot katrs pats. Jā, Dievs zina visu, kas mēs esam un kādi esam, un vienlaikus viņš mums ir dāvājis savu svētību. Mums atliek mācīties, priecāties, pateikties un būt uzticamiem. Lai šī dienas atlikusī daļa, lai arī priekšā stāvošās dienas jums ir gaišas, svētīgas un miera un prieka pilnas. Paldies un tiekamies atkal nākamajā reizē.